Akmeņš ar papīrītes. Es strādāju, vai mans amats ir tehnisko projektu vadītāju. Ja mēs lietotu dažādus salīdzinājumus, tad es varētu teikt, ka tas esmu kā tilts starp gan klientu, gan mūsu tehniķiem, lai nodrošinātu šo servisu nepārtrauktību. Strādājot Tieto Every Tech Services, ļoti liela pievienotā vērtība vismaz manās acīs ir tas, kas var turpināt izmantot norvēņu valodu. Es sastrādājos ar kolēģiem ne tikai no Norvēģijas, viņi atrodas arī Čehijā, Polijā, noteikti vēl kādā citā lokācijā. Tieši strādājot producēšanā, kad lai arī es esmu šeit, es jūtu, ka es esmu absolūti līdzvērtīgs kolēģis Eiropā. Man nav neviena diena, kad es nestrādātu ārpus Latvijas. Mans uzdevums ir nobalansēt, ka šis sākotnējais solījums šiem finansētājiem un arī kaut kādā ziņā skatītājiem kopā ar režisoru un visu komandu tiek novests līdz galam. Projekti brauc uz Latviju filmēt. Tas dod man iespēju piesaistīt Latvijas finansējumu un kļūt par koproducentiem šīm filmām. Tas nozīmē, ka šīs filmas, kas tiek ražotas Latvijā, kļūst daļa kā daļa no Latvijas kīno. Tīri iespēja vairāk Latviju parādīt un pozicionēt, kā arī iespēja daudz vairāk projektiem. Mani galvenā klientūras tieši nāk no Skandinavijas, precīzāk no Norvēģijas, kā arī redz to, ka mēs varam gan piegādāt, gan arī ļoti labā līmenī izpildīt dažāda veida pakalpojumus. Mums ir arī kolēģi, kas ir atgriezušies no ilgiem gadiem dzīves ārzemēs, piemēram, Skandinavijā. Mans gandarījums, protams, vislielākais ir, ja ārvalstu režisors pienāk un pasaka, ka tā ir viņa labākā ražošana dzīvē. Ja? Ja viņš nav bijis mājās, viņš ir atdevis to kādam svešam, un pēc filmēšanas viņš spēja tā kā atzīt to, ka mēs esam izdarījuši labāku darbu, nekā viņš to būtu izdarījis. Viņš to ir piedzīvojis mājās. Es teiktu, ka vairāk ir tas, ka tev pašam ir jāatceras, ka to vari, un vienmēr jāmēģina pārlekt tam pārviet ārā no komforta zonas, jo arī tas, ko es, piemēram, šobrīd daru pēdējo pusgadu, es no sākuma nemaz nebiju pieteikusies šim amatam, jo man likās, ka viņš ir pārāk tehnisks. Es mācījos pirmajā Norvēģu valodas akadēmijā. Es nostrādāju 2 gadus IT palīdzības dienestā, kas man arī šobrīd manā pozīcijā arī palīdz. Es atgriezos kā projektu vadītājs. Šajā amatā es nostrādāju 3 gadus. Bija pieredze kompānijā, tas, kas arī saprot, kā organizācija mums strādā, gan arī kāda veida klienti mums ir, gan es saprotu, kādas ir klientu vajadzības. Un es arī vadītājiem teicu, ka es tagad nevarētu iedomāties, ka atnāktu kāds no malas, kas nebūtu darījis to viens uz viens, kurš vajadz vienkārši tā ielikt iekšā, un viss būtu faini, sevišķi tas, ka vēl klients nepamanītu. Tā pirmā iespēja, kas radās, bija strādāt tieši pie reklāmām. Bija, protams, brīnišķīgi, ka tieši strādājot pie reklāmām tā kā ļoti īsā formātā tu saproti vispār to ražošanas procesu. Lai arī skaitos tur kā producenta, es tur biju producenta kā līdz kosmosam, man liekas, nu tā kā ļoti tālu no tā, ko es šodien saprotu. Jā. Pirmās 3 spēlfilmas darīju principā visu. Gūstot šādu pieredzi, tu pievērs uzmanību tam, kā, piemēram, komplektēt radošo komandu uz laukumu, skatīties, kā cilvēki savā starpā uztver viens otru. Es esmu arī sapratusi ar gadiem, ka tas ir tāds kūrēšanas, kuratora darbs arī attiecībā uz cilvēkiem, kādus tu saliec kopā. Mans tas ieguldījums, vai tā ar tevi ir tīri savest īstos cilvēkus kopā, bez šīs sarunas, gan varbūt būt kā moderatoram, kā piezīmju veicējam, iespējams arī kā sekretāram. Bet cik daudz tu var izvēlēties savu komandu? Vai nē, tā, cik ļoti bieži ko ir tā, ka nu, tā rotācija iet pirms tās filmēšanas, kamēr tu saproti, ka tas klikšķis ir un visas puses ir apmierinātas. Tas pirmais, viss svarīgākais un arī visgrūtākais ir salauz tos aizspriedumus un to nespēju uzticēties. Manā gadījumā arī ir ļoti svarīgi dabūt to, ka mēs, nevis es un jūs, bet kad mēs esam mēs,
jebkāda veidā kaut kādas nepatikšanas, kas ir vienam pret otru, jā. Aizvainojumi, ja tādi ir, jebkāda veida šķēršļi, vismaz uztaisīt to, kad mums ir viens kopīgs ienaidnieks, kas ir vai nu laiks, vai šī problēma. Jā. Laika ir mainījušies un ģēnija sindroms ir izskausts, absolūti. Cilvēkiem, lai neskatoties uz to, cik viņš ir talentīgs, cik viņš ir spējīgs, ja viņš nespēja korekti izturēties pret līdzās pastāvošajiem cilvēkiem. Un kaut kādā ziņā man ir prieks, ka šajos gados, kopš es sāku strādāt producēšanā, līdz brīdim, kad es šobrīd esmu, man pašai sev un varbūt arī lēnām citiem ir izdevies to pierādīt. Ir nepieciešams cilvēks, ar jūtām, ar emocijām, kurš izsakotam līdzi, tur roku uz pulsa un saprot, kāda ir varbūt gan enerģija telpā, gan kā cilvēki jūtas un kas ir tas, ko mēs varam izdarīt visu kopā.